Re, viss ēters ir te! Latvijā ir nacionālo ideju atzimšanas laiks, rozā brilles pret Krieviju nokritušas, un šajā laikā svarīgi ikdienu turpināt iestāties par valsts vērtībām. Tā šodien kongresā, iezīmējot nākotnes mērķus, uzsvēra Nacionālās apvienības līderis Raivis Dzintars. Ar vēlēšanu rezultātiem partija ir apmierināta. Vairāk par kongresā spriesto Madara Līcīte. Nacionālajai apvienībai par vietu valdības koalīcijā nav jāuztrauc. Tā arī turpmāk būs pārstāvēta ne tikai Saeimā, bet arī ministru kabinetā. Nākamajā valdībā Nacionālajai apvienībai būs 4 ministru amati. Tiem, kuri ir amatos, ir jāpazīst pateicība, atbildības sajūta un arī veselīga pazemība. Latvijas politikā ir jauna realitāte, ko Nacionālajai apvienībai ir jāspēj nolasīt un izmantot, uzsver Dzintars. Mums jāmācās runāt vienā valodā ar cilvēkiem, būt tuvāk pavisam konkrētām cilvēku vajadzībām, konkrētām problēmām, domāt valodā, kur saprot ne tikai ierēģi, bet cilvēki, kur mūsu organizācijā reizi no reizes dod uzticības kredītu. Ar vēlēšanu rezultātiem partija ir apmierināta. Uzrunās nākamie valdības ministri iepazīstināja ar savām iecerēm, bet Eiroparlamentārietis Roberts Zīle akcentēja, ko aizvadītais gads mainīs Eiropā. Bija neiedomājams, ka Vācija teiks, ka Nord Stream 2, tātad šis gāzes caurlaidvads no Krievijas, ka to vairs nevajag un faktiski atteiksies un visa Eiropa atteiksies no tā, ka mēs no gāzes pakāpeniski, tas gan nav noticis vēl tagad, bet ka tas ceļš ir virziens uz turienu, bet tas tomēr bija būtiski soļi, ko nevarējām iedomāties gadu atpakaļ, ka tāds pagrieziens Eiropā varētu notikt. Un arī tas, ka spēsim uzņemt miljoniem Eiropas dažādās valstīs, miljoniem Ukraiņas bēgļu. Nacionāla apvienība šodien kongresā par partijas priekšsēdētāju atkārtot ievēlētās ilgadējo līderi Raivi Dzintaru. Madara Līcīte, Otto Elds, Latvijas televīzija.